Re, viss ēters ir te! Ja dažādu iemeslu dēļ tiek slēgts starptautiskās lidostas Rīgas skrejceļš, avio sabiedrības pieņem lēmumu nosēsties kādā no Lietuvas vai Igaunijas lidostām. Tā notika arī šā gada sākumā, kad dažādu apstākļu dēļ lidmašīnas Rīgā nosēsties nespēja. Un tas liek uzdot jautājumu, vai Latvijai nevajadzētu domāt par rezervas lidlauku. Tematu turpina Kārlis Miksons. Aizvadītā mēneša vētras un sniegotie laikapstākļi, kas apgrūtināja lidmašīnu nosēšanos starptautiskajā lidostā Rīga, sagādāja galvas sāpes nevienam vien lidmašīnu pasažierim, kura reizi tika novirzīts uz kādu no Lietuvas vai Igaunijas lidostām. Starptautiskajā lidostā Rīga norāda, ka lidsabiedrības lidojot uz Latviju citas vietējās lidostas kā alternatīvu neizvēlas dažādu iemeslu dēļ, bet civilās aviācijas aģentūra pašlaik veic pārunas ar atsevišķiem partneriem. Par Lielvārdes lidostu tiek domāts kā par iespējumu. Alternatīvo lidostu un es zinu, ka šobrīd arī ar Baltiku un CIA un gaisa satiksmi jau veidu šādas pārunas, lai varētu Lielvārdu izmantot gan kā alternatīvo, gan arī apmācību lidojumiem, bet, nu, cik saprotu, tur arī vēl diezgan tāls ceļš ejams, lai panāktu rezultāti. Nacionālajos bruņotajos spēkos Latvijas televīzijai norāda, ka tehniski jau pašlaik pasažieru lidmašīna var veikt nosēšanos militārajā lidlaukā Lielvārde, ja radusies ārkārtas situācija. Bet pēc lidmašīnas nosēšanās pasažieriem tajā jāuzturas līdz ierodas atbildīgie dienesti, piemēram, muita. Nu, pat ja mēs būtu tāda varbūt nedaudz turīgāka valsts, mums būtu, nu, piemēram, tādā attālumā civilais lidlauks, tad var jau būt, ka avio kompānijas varētu noteikt savā lidojuma plānā kā rezervas lidlauku, piemēram, lidlauku, kurš atrodas 50 km no Rīgas. Droši vien, ka varētu, bet ņemot vērā, ka vispār Baltijas visi tie attālumi ir, nu, viņi nav lieli, ja tā godīgi, 300-400 līdz Viļņai vai līdz Tallinai. Baltijas salīdzinoši mazos attālumus kā vienu no argumentiem, kāpēc lidmašīnas apkalpe izvēlas lidot uz Lietuvu vai Igauniju, min arī satiksmes ministrs Tālis Linkaits. Piebilstot, ka katrai no Latvijas lidostām ir sava specifika. Vienlaikus ministrs uzsver, ka jāsāk darbs pie lidostas ilgtermiņa stratēģijas, ietverot iespējamo paplašināšanos nākotnē. Kā mēs zinām, tad lidostas visā pasaulē ir tādi, nu, kā lai saka, no apkājuma jau viedokļa sensitīva objekti, tur ir gan trokšņi, gan viss pārējais, kāpēc apkājuma iedzīvotāji nevēlētos lidošas paplašināšanos. Līdz ar to, ja mēs no savas puses vēlamies lidostas attīstību arī ilgtermiņā, tad šie lēmumi par zemju rezervēšanu, par noteiktu saimnieciskās darbības veikšanu lidostas tādā plašākā areālā, ir jāpieņem ļoti, ļoti saulaicīgi. Liepājas lidosta, kura vēl nesen uzņēma komerciālos pasažieru gaisa kuģis no Rīgas, pašlaik ir kā bāze Air Baltic pilotu skolai un privātajai aviācijai. Regulāra gaisa satiksme ar Rīgu tika pārtraukta 2020. Gada rudenī un pašlaik nav skaidrs, kad varētu tikt atjaunota. Runājot par Liepāju kā rezervas lidlauku Rīgas lidostai, lidostas pārstāvis norāda, ka lidosta ir gatava reaģēt jebkurā diennakts laikā, bet problēmu sagādā vieta, kur novietot lielos gaisa kuģus. Jā, būtu forši, kad nebūtu jālido dabīgi pasažieriem, kas ceļo uz Latviju, nav jānolaižās Lietuvā vai Igaunijā, jā. Bet nu, jāsaprot, ka mēs esam ikdienas režīmā, strādājam ar mazāku personāla skaitu, jā, tas ir saistīts ar ugunsdzēsēju daudzumu, saistīts ar drošībnieku skaitu, jā, kas ir ārkārtas situācija, pasākuma plāns. Lidosts Liepāja ir reģionāla lidosta, un tā kā mēs visas lidmašīnas, kas stāv uz peronu Rīgā, varētu novietot Liepājā, tas nav iespējams. Jā. Tāpēc nu, viena, divas, trīs lidmašīnas, jā, un tā kapacitāte, arī peronu kapacitāte izsmeļās, un jā, tad šeit ir vajadzīga attīstība, jā, vajadzīgas investīcijas, gan perona, tad lidlauka pusē, gan arī pasažieru terminālis. No Baltijas valstīm labākā situācija ir Lietuvā, kur juridiski ir viena lidos ar trim lidlaukiem dažādās Lietuvas vietās – Kauņā, Palangā un Viļņā. Savukārt Igaunijā situācija ir līdzīga kā pie mums. Nepieciešamības gadījumā lidmašīnas tiek pārvirzītas uz Rīgu. Kārlis Miksons, Olavs Peršavics, Latvijas televīzija.